Iepriekšējā raidījumā aizsākām tēmu par jauniešu darba iespējām. Nu jau pagājušas 2 nedēļas kopš daļa pretendentu, kuri bija pieteikušies Nodarbinātības valsts aģentūrā dalībai jauniešu darba praksēs, uzsākuši savas iespējams pirmās darba gaitas. Šoreiz filmēšanas grupas galamērķis bija Jelgava. Devāmies klātienē satikt uzņēmēju Jāni Ošu, kurš vietējā mērogā jau izpelnījies atzinību par vienkāršu, bet labu darbu, par iespējas došanu. Raitis ir viens no jauniešiem, kurš augusta sākumā uzsāka darbu uzņēmumā Tīkla eksperts. Šī bija puiša prakses vieta jau skolas laikā. Šogad mācības veiksmīgi pabeigts ar datorsistēmu tehniķa diplomu kabatā. Sākotnēji gan viņš gribējis apgūt galdnieku amatu, bet problēmas ar muguru tam bijušas par šķērsli. Mācījos skolā, tas ir Jelgavas amatniecības vidusskolā. Man bija praksa, un tad es caur skolu arī atradu pie Jāņa. Un tad es te pusgadu arī nomācījos praksē, un tad pabeidzu skolu un atnācu strādāt caur vienu programmu. Ko skolā mācījāmies, tas ir pārinstalējam dators, taisījām mājaslaps un jaucām ārā, likām kopā dators. Un te pie Jāņas tos mājaslapus vairāk apgūt. Tur skolā bija vairāk pamati un nebija tik daudz praktiskā. Un tad atnāca tev uz praksi un diezgan jau vairāk, labāk saprot visu to. Veiksmīgi viņš darbojās, cik viņš spēja, aptuveni mēģināja iesaistīt viņu darbos ar palīdzību, un, tā puisis parādīja sevi kā diezgan uzcītīgu un patstāvīgu darbojošos cilvēku. Nebija tā, ka reizām lika tev iedeva, šeit strādā visu, bet tā pamazām. Iedod tādu mazu darbiņu, viņš tā pastiesās saprot, tad jau bišķi lielāku iedevu. Tad viņš tā pasaka, kas jādara, un tad es tā kā pašmācību ceļā viņu visu lai man tā vieglāk saprast arī, nekā man sēž un māca, tad man tā vieglāk pašam apgūt. Tad vairāk saprot un tad zini, kas un kā. Viņš ļoti patstāvīgi māk izmantot internetu, lai atrastu informāciju. Sākumā bija, kad es viņam devu jau mazus tādus programmēšanas darbus, ar tādu, vairāk kā pārbaudīt, kā viņš rīkojās, vai viņš darbojās, vai viņš meklēja informāciju. Ļoti labi viņš to izdarīja, atrada informāciju, varbūt par tādiem piemēriem, kuri varbūt priekš manis arī bija jauni. Programmētājs ir cilvēks, kurš meklē vidusceļu starp valodu, kuru saprot dators, un informāciju, kuru spēj uztvert lietotājs. Jautāja Raitim, kādēļ tāda izvēle par labu darbam ar datortehnoloģijām? Vai ar tām strādāt ir vieglāk nekā ar cilvēkiem? Kad ieminos par valdošo uzskatu, ka datorspeciālisti bieži vien ir nesabiedriski klusi, puisis uzreiz sasparojas. Es neesmu tāds. Es diezgan tāds, es domāju, vismaz esmu tāds sabiedrisks. Sākotnējā varbūt tā ideja bija tīri tikai Raiti varbūt ņemt pie sevis, bet lūgums no nodarbinātības bija, kad šo prakses iespēju sniegt vairāk šiem jauniešiem. Līdz ar to man ir kopumā 4 ar datoru izglītību puiši un 1 ir, kurā lietvedība nodarbojās. Jūlija ir cilvēks, kur uzņēmumā veic minētos lietvedes pienākumus, bet puišiem darbi tikšot sadalīti sekojoši. 2 no viņiem lielākoties strādās ar video materiāliem, kas paredzēti izvietošanai internetā, bet pārējie izglītosies programmēšanas jautājumos. Uzņēmuma vadītājs jau tagad pasniedz jauniešiem nodarbības turpat firmas telpās. Jānis gan piebilst, ka prakses ietveros būs arī papildus apmācības, un tās vadīs profesionāli pasniedzēji. Gadījumos, kad praksa ir ilgāk par 6 mēnešiem, apmācību nodrošināšana licencētā mācību iestādē ir obligāta prasība darba devējiem. Šim nolūkam tiek piešķirts finansējums līdz 300 latiem par katru jaunieti. Piemēram, šai darbiniecei, kas ar lietvedības jautājumiem, mēs meklējam jau kursus, kur viņi varētu jau iet uz un apgūt šos lietvedības varbūt pamata jautājumus. Jo meitene arī ir, kura nav iepriekš darbojusies ar šiem jautājumiem, un viņai arī kaut kas jauns tas ir. Neatkarīgi no profesijas un darba vietas, visi jaunieši prakses laikā saņem stipendiju – 120 latu katru mēnesi. No vienas puses jāpriecājas par jebkādu atbalstu, taču šī summa tomēr nesasniedz pat minimālo darba algu. Ja mēs uztveram viņu, ka viņi arī kā stipendiju, tad principā es uzskatu, ka tā nav maza summa. Ja? Tā ir pilnīgi atbilstoša šā brīža situācijai. Tas, ko īstenībā dara, tas tā. Daudz īstenībā, jā. Bet priekš tādas samaksas es nezinu, pa maz, man liekas. Bet labi, programma paliek programma, ko tad.
ja visiem tā, ko neizlikšu jau, ka vairāk vajag. Toties priekšnieks Raitim esot saprotošs un kolēģi draudzīgi, tad arī darba diena nešķiet garu un nogurdinoša. Citreiz, kad tu padari un tad nav ko darīt, tad sēdi bišķiņ. Bet tā nē. Tā vienmēr bez maz ir ko darīt. Diezgan tā saspringti. Ne tik saspringti, bet ne mazāk atbildīgi paiet Edgara darba dienas. Viņš gan strādā savā dzīves vietā. Edgara darba vieta radīta, jo Jānim bijusi vēlme puisim palīdzēt. Viņš nu pat kā pabeidzis skolu un meklējis darbu, taču ratiņkrēsls gribot negribot sašaurinājis iespējas. Tādēļ Jānis pieteicies Nodarbinātības valsts aģentūrā, ka varētu pieņemt Edgaru darbā, pasākumu noteiktām personu grupām ietveros. Tas ir uz 2 gadiem. Pie tam nodrošinot puisim iespēju strādāt mājās. Viņam nav iespējams nokļūt līdz manām darbības telpām. Tas ir pirmais iemesls. Otrais iemesls ir, pirmkārt, tas ir ceļš, jo ratiņkrēsls puisim pārvietoties katru dienu, tas, laikam, ir no pagasta aptuveni 15 km, tas, protams, būtu apgrūtinoši. Un, protams, tāpēc arī tika pieņemts šis lēmums, kad ir šī darbošanās mājās. Edgars mācījies koledžā par elektriķi. Lai tiktu uzņemts tajā kursā, kur patiešām vēlējās par datorlietām, pietrūcis vien pāris punktu, bet interese nekur jau nav pazudusi. Edgaram visvairāk uzticu tīri uz dizainiskiem jautājumiem. Viņam ir uzdevums atkal ar šīm mājaslapu jautājumiem, bet tīri skatīties jau nevis programmēt mājaslapas, bet skatīties šo mājaslapu dizainu, izstrādāt šos dizaina elementus. Jānis piezvanīja, piedāvāja. Tad man bija papīri jākārto, daudz papīri bija jākārto, lai tiktu iekšā. Atsūta darbus caur e-pastu, taisu grafikus mājaslapām. Viņš man atsūta un parauga atsūta, kā uztaisīt, un tad es taisu viņam mājaslapām grafikus. Un viena programma arī bildes taisu viņam, viņš man iedeva speciālu programmu, tās bildes uztaisīt. Un tas viņam aizsūta parādi, patīk, viņš man atsūta atpakaļ. Tad viņš pasaka, ko vajag pielabot. Edgars gan saka, ka varētu jau strādāt arī birojā, ja vajadzētu, bet mājās tomēr ir pierasts. Man mājās viss pie vietas ir. Viss ir. Virtuve man ir. Viss. Darbā varbūt savādāk ir. Es jau ilgi pie datora nesēžu, es padaru, tad kādu brītiņu atpūšos. Nevaru nosēdēt ilgi pie datora. Acis ar taču var sabojāt. Lai pie datora būtu pēc iespējas ērtāk, pie Edgara ieradās ergoterapeita un novērtēja, kādam jābūt galdam, pie kura puisis sēdēs. Jauno mēbeli priekšnieks Jānis pats pēc tam atvedis. Lai arī puisim patīk būt mājās, Edgars tomēr katru dienu kaut uz brīdi iziet ārā kopā ar mammu vai draugiem. Labi arī, ka te Platonas pagastā nav pilsētas burzmas. Te patām braukāt. Tālāk nevajag. Es vakaros parasti izēju, ka vēsāks. Tagad karsts ārā ļoti nevar iziet ārā. Vakarā vēsāks, tas kā pāris aplīšas apmet pirms miegam. Jelgavas novadā 35 jaunieši šobrīd ir uzsākuši darba praksi, bet aptuveni vēl tikpat gaida savu iespēju. Tiesa gan ir arī darba vietas, kuras neizdodas aizpildīt. Konditors, palīgs aptiekā. Piemēram, Liepājā joprojām tiek meklēts pārtikas rūpniecības bakteriologs darbam laboratorijā. Savukārt Cēsīs kādam puisim vēl nav izdevies atrast piemērotu darba devēju, jo viņš meklē darbu savā specialitātē, saistītu ar datoriem, bet neviens uzņēmējs Cēsīs, ko tam līdzīgi pagaidām nav piedāvājis. Jaunieši vēlās maksimumu iegūt no šī pasākuma un iegūt tādus pēc iespējas pilnvērtīgākas šīs iespējas. Bet es uzskatu, ka šīs apstākļos īstenībā ir svarīga katra iespēja. Un tāpēc mēs ar jauniešiem pie tā strādājam. Mūsu karjeras konsultanti, mūsu arī karjeras konsultanti psihologs pie jauniešu motivācijas, kas varētu būt tas, kas jauniešiem palīdzētu šo izvēli izdarīt. Tālākais ir process, jo tas ir savstarpēji darba devējiem, tomēr ar jaunieti ir jāvienojās, un jaunieši iet, un viņiem ir iespēja izpētīt, pārliecināties, ko tas nozīmē šī te prakses vieta, kas viņiem būs jādara, kā šādā veidā. Protams, ir bijuši gadījumi, kad viens otrs, kad jaunieši atnāk apakaļ, ka viņi tomēr nevēlās šajā te vietā ir praksēties, un tā mēs meklējam citas iespējas. Bet kā tad vispār ir ar to bezdarbnieka statusu iegūšanu uzreiz pēc skolas beigšanas, ja jaunietim nav darba stāža un līdz ar to arī sociālās iemaksas par viņu nav veiktas? Tiešā veidā, kas saucamais bezdarbnieka pabalsts, viņam nebūs. Viņš iegūs to atbalstu, kad viņš tiks vai mācīties kādā mūsu apmācību programmā, saņemot šo stipendiju 70 latu mēnesī, vai startēt uz kādu citu nodarbinātības pasākumu, kur arī paredzēta šī atlīdzība.
Ja pēc prakses beigām darba devējs nespēs nodrošināt pastāvīgu darba vietu, jaunietis savu bezdarbnieku statusu saglabās un viņam būs tiesības izmantot kādas citas nodarbinātības valsts aģentūras piedāvātās iespējas gadījumā, ja paša spēkiem darbu citur neizdosies atrast. Šī situācijas uzlabošanās ir ļoti lēna un pakāpeniska, jā, lai gan mums ir viens no labākiem pilsētā rādītājiem Latvijā šobrīd zemākiem bezdarba līmeņiem, tomēr kopumā es teikšu tā, ka drīzāk nākamā gada pavasars un vasara ir tā, kad jau mēs droši varēsim teikt, ka mums ir visai aiz muguras, kaut gan augstākais, tā teikt, tas slieksnis, kāds mums ir bijis, es domāju, ka mums ir jau aiz muguras. Māris Narvils dalās iespaidos par jauniešiem, kuri nāk pieteikties uz praksi. Daļa no viņiem apzinās situāciju un ir ļoti elastīgi attiecībā uz piedāvājumiem. Citi savukārt varbūt pat pārāk stingri turas pie pārliecības. Šādu darbu es darīšu, tādu es nedarīšu. Lai gan kādēļ gan uztvert šādu programmu tikai kā glābšanas riņķi bezdarba gadījumā, ja patiesībā to var izmantot kā lielisku atspērienu punktu jomā, kurā vēlēs sev pilnveidot. Eiropas sociālā fonda finansējums vismaz pagaidām tiek plānots līdz 2013. gadam. Šogad vien atvēlot jauniešu darba praksēm 1,3 miljonus latu. Tādēļ gan darba devēju, gan jauniešu vecumā no 18 līdz 24 gadiem pieteikšanās joprojām turpinās.